viss būs labi, nesamazināsies, būs ar kāju pa dirs. Un viņš saka, nu, mūs tur, ja policija aptur, iedod 5 lati. Ļoti zemas algas un attiecīgi soda ļoti lieli. Nu, ja jums dod tos divus latus, nu, tad paņem viņus, bet lūdzu neizspiežiet to naudu. Un viena daļa grib atlaist tevi no darba un saka, ka rītdien jau atlaidīs, jo tu zini, kas es esmu vispārībā te. Šovakar pie kamīna Edmunds Zivtiņš, Latvijas pirmajā vietā partijas dibinātājs, izvirzīts kā kandidāts vēlēšanās no Zemgales apgabala. Pastāsti, Edmund, kaut ko par sevi. Vili, sveiks. Paldies, ka uzaicināji. Piedzimu es PSRS 69. Gadā 1900. Mācījos, dzimu Rīgā, mācījos Juglas 39. Kurta Bartela vārdā nosauktajā vidusskolā. Un tā jau visiem bija diezgan līdzīga visa tā darīšana skola, tad dienests padomju armijā. Kur tu dienēji? Es dienēju Čečenijā, Groznijā tieši. Nu, interesants dienas laiks, bija tiešām interesants, bet man beidzās dienas laiks 90. Gadā, un tad jau diezgan stipri gāja tas atmodas laiks. Kaut gan es, būdams tur, Čečenijā, nejutu to. Informācijas nekādas nenāca mums par to, ka tik spēcīga tā atmoda ir. Un savukārt, tad, kad mēs atnācām atpakaļ no armijas, tas bija 90. Gada beigas, tad mēs sapratām, ka te jau ir bez maz vai cita valsts jau ir, un 91. Gadā visi tie notikumi, un tad mēs patriotiski uz barikādēm un ar visu to, kad bijām uzsākuši mācības lauksainiecības akadēmijā, nebija laika mācīties, bija jāiet uz barikādēm, un pēc tam kādas tur mācības, ja, tur jāiet uz policiju, jāiet strādāt, jāiet ķert blēži, nu. Nu, tā, pamazām, ja. Tad iestājos policijas akadēmijā, pabeidzu policijas akadēmiju. Labi, bet izstāsti pa no paša sākuma. Kā mežsargs var kļūt pa ceļu policijas priekšnieku? Tas jā, es 84. Gadā pabeidzu 8. Klasu un es sapratu, ka es vidusskolā negribu iet, jo es nē, kaut arī esmu rīdzinieks, bet es esmu vienmēr rāvies prom no Rīgas. Un tam man bija divas domas, kur iet mācīties. Es gribēju iet uz tehnikumu. Un vai nu es gribēju iet uz Rūjienas lauksainiecības tehnikumu vai uz Aizupes meža tehnikumu. Un par cik man dikti interesē arī visas lietas, kas saistās ar mežu un medības. Un vienmēr sakot, meža kā tāds ļoti uzrunāja, nolēma iet uz Aizupu. Nu, un iestājos Aizupes meža tehnikumā. Un nomācījāmies Aizupē mēs vienu gadu, tad tehnikums pārcēlās uz Ogri. Atlikušos 3 gadus nomācījāmies Ogres meža tehnikumā un pabeidzām arī Ogres meža tehnikumu. Tā kā mums bija tāds ekskluzīva iespēja pamācīties gan Aizupē, saprast to sūro dabu, kas tur ir, un sūro mācību, ja, un ka kopmītnēs ziemas laikā ir ap nulli, ja, un sega piesalst pie sienas. Nu, Ogrē jau bija daudzkārt tur civilizētāk un viss moderns un tāds. Nu, lūk, nu, un tā 84. Gadā uzsāku un 88. Gadā mēs pabeidzām Ogres meža tehnikumu. Nu, tā, nekad nebija domājis, ka savu mūžu saistīšu ar policiju, bet tenīs 90. Gadu sākumā tā bija, ka bija jāizvēlās, ja, un es atkal domāju, iešu tur strādāt pa mežsargu. Man jau bija aicināja jau dzīvokli deva jau Rūjienā, un visu laiku tā kā, bet nekādīgi, visu laiku atpakaļ uz to Rīgu, ne manas gribas pēc, ja. Nu, un tad 91. Gadā Visvaldis Puķīti man ievilka iekšā. Es teicu, ko tu tur slapstīsies par tiem mežiem? Nāc, iesim blēžus ķert. Nu, tagad ir jauna valsts, mums tagad vajag jaunus spēcīgus puikas. Tu tikko pēc armijas visas lietas zini. Un tad es sāku 91. Gadā krimināla policija ātrās reaģēšanas grupā. Labi, bet kā ir ar to ceļu satiksmes negadījumu statistiku atceroties tavu darbu? Tavā laikā diezgan strauji gāja uz leju negadījumu un nāves gadījumu. Kā tad jūs to dabūjāt gatavu? Jā, man no 99. Gadā ir ļoti cieši saistīts ar ceļu policiju, tātad, un sapratu, ka tas arī tāds ļoti interesants un dinamisks darbs. Un
2004. Gada rudenī kļuva par valsts ceļu policijas priekšnieku. Statistika bija diezgan bēdīga. Bija kaut kur 540 bojāgājušie katru gadu uz ceļu. Un tiešām domājām, ko īsti darīt un kā darīt. Un jāsaka tā, ka atslēgas vārds ir laikam komanda, ļoti laba sadarbība ar iesaistītajām struktūrām. Un ļoti svarīgi ir, ka divi ministri, kas ir satiksmes ministrs un iekšlietu ministrs, toreiz viņi bija no vienas partijas, bija Jēkabsons un Šlesers, un viņi deva pilnīgu rīcības brīvību. Tātad galvenais uzdevums bija samazināt bojāgājušo skaitu. Tātad viens uzdevums – samazināsies, viss būs labi, nesamazināsies, būs ar kāju padirs. Nu, un tātad šī rīcības brīvība, ļoti labā sadarbība ar CSDD, ar transporta līdzekļu apdrošināšanas biroju, iekšēnē ar glābējiem, ar mediķiem, ja, tās faktiski tās 4. Un 5. Ceļu policija, tas ir tas, tā sistēma, kas ir atbildīga par tiem bojāgājušiem. Un izveidojot šo te sistēmu gan ar apdrošinātājiem, gan ar soda sistēmu, gan ar uzraudzību no policijas, gan ar glābējiem, kas ātri var aizbraukt, un mediķiem, un to prevenciju, izskaidrojošo darbu, viņš deva rezultātus un kritās visu laiku, katru gadu kritās mums. Līdz 13. Gadā es devos izdienas pensijā no tā amata, un bojāgājušo skaits bija 137 vai kaut kas tam līdzīgs. Bet skaidrs bija tas, ka līdz 20. Gadam bija jādabūt zem 100. Tas bija pilnīgi skaidrs, to varēja izdarīt. Tikai vajadzēja iet pēc tā plāna, ko mēs bijām uzrakstījuši. Jā. Nu, diemžēl ceļu policija šobrīd faktiski ir likvidēta. Uzraudzība kā tāda ir, nu, viņa notiek, bet es neteiktu, ka tā ir adekvāta. To pazīstu manu dēlu Kristapu. Es atceros, ka viņš bija vēl tāds mazs puikas, viņu katru vasaru sūtīja uz Īriju mācīties angļu valodu. Un tas bija vēl pats neatkarības sākums. Dzīvoja ģimenē, un tāds sēž tā ģimene Īrijā, un viņš stāsta pa Latviju. Un viņš saka, nu, mūs tur ja policija aptur, iedo 5 lati, un tā kā, nu, tev palaiž, jā. Un tur viss tā, vai tiešām, un tad tas opis tajā ģimenē, viņš saka, tā domāju, viņš saka, zini, jā, es atceros, mums pēc kara arī tā bija, jā. Anglijā. Jā, un tāpēc es tev gribētu pajautāt, nu kā jums gāja, kāpēc tas viss tā kā ir iet uz beigām, vai jau ir beidzies? Šobrīd faktiski tas ir beidzies, un apakšā tam visam ir ļoti liels un grūts darbs. Tad, kad es sāku strādāt 99. Gadā, tad parasti bija tā, nebija iespējams cīnīties ar to kukuļu ņemšanu un kukuļu došanu. Nu, protams, tur darīja un cīnījās un viss kaut ko gāja, bet tas bija bezjēdzīgi. Kāpēc? Tāpēc, ka bija ļoti zemas algas. Ļoti zemas algas un attiecīgi soda ļoti lieli. Un, protams, bija liels kārdinājums paņemt to piecīti. Un tad, 90. Gadu beigās, 2000. Gadu sākums, tad, kad instruktāžā bija un pieņemsim, man bija jāpasaka kaut kādi skarbāki vārdi darbiniekiem, tad es teicu, nu, ziniet ko, nu, ja jums dod tos divus latus, nu, tad paņem viņus, bet lūdzu neizspiežiet to naudu. Un to es teicu instruktāžā, nu, vienkārši tā bija. Un tad, kad es tiku par ceļu policijas priekšnieku, kad iecēlu amatā, tad šai problēmai mēs, nu, tā teikt, pieķerāmies jau saknē klāt un sākām analizēt, nu, kāpēc tad ir tā kukuļņemšana, jā. Protams, to visu sapratām un pakāpeniski tika veikts šīs te izglītojošas darbs ar policistiem, tika celtas algas un arī izglītojošais darbs uz āru ar cilvēkiem tika veikts. Un viņš acīm redzami samazinājās, bet tikai kompleksi. Tātad algas mācīt policistus un izglītot sabiedrību, ja? Stāstīt par to, kāda ir. Ka kukuļu došana ir tāds pats sots kā kukuļu ņemšana. Ja? Nu, un, protams, iekšējais drošības birojas arī uzraudzīja to visu. Un tā teikt,
krietni pieķērās klāt. Un faktiski šobrīd tā problēma ir atrisināta. Bet viņi ir iegājusi atkal otrā grāvī, jo nav to ceļu policistu, nav kas strādā. Līdz ar ko ir jābūt tādam balansam, ja? Ir jābūt tām algām, un lai tas ceļu policists varētu, strādājot vienā darbā, uzturēt to savu ģimeni. Kā rīkoties, ja jāiet uz pieņemšanu pie ceļu policijas priekšnieku? Zini, es tev pateikšu, jābūt ir adekvātam. Nedrīkst iet ar kaut kādām dusmām vai mēģināt lamāt un uzstāt uz kaut kādām savām interesēm. Es pats esmu pieņemšanā, kā saka, sēdējis un daudz cilvēks pieņēmis un runājis ar viņiem. Un jāsaka tā, ka ir tādi cilvēki, kur atnāk atspara kāju durvis vaļā un saka, kādas viņiem tiesības ir un ka policisti nodarbojās ne ar to, ko viņiem vajadzētu nodarboties. Un viena daļa grib atlaist tevi no darba un saka, ka rītdien jau atlaidīs, jo tu zini, kas es esmu vispārībā te. Un tā. Un tad arī tā attieksme ir nu, tieši tāda pati. Nu, tur bez žēlastības tiek uzlikta sodi. Un, ja? Bet ja cilvēks ir adekvāts un es redzu, ka viņš jau pats sevi ir sodījis, tad bieži vien ir tā, ka es pat viņam neuzlieku sodi. Es viņu vienkārši atbrīvoju no administratīvās atbildības. Jo es redzu, ka viņš tiešām pats sevi jau ir sodījis. Viņš ir saprats, ko viņš ir izdarījis. Viņš ir pārdomājis jau to nescik reizes. Ja? Un tādi adekvāti cilvēki saprotoši... Manā praksē ir bijis, kad es viņiem pat neuzlieku sodu. Un kā rīkoties, ja aptur policists? Ļoti līdzīgi. Tad es gribētu teikt tā, ka policisti mums ir šobrīd tik, cik nu viņi ir. Viņi ir labi izglītoti un ar labu humoru izjūtu. Un ja cilvēks ir sapratis, kāpēc viņš ir apturēts un adekvāti izturās, tad ļoti liela iespējamība ir, ka viņi pat palaidīs vaļā bez soda uzlikšanas. Ja? Nu, jo, protams, nebūs kaut kāds, nu, es nezinu, alkohola reibumā vai narkotisko vielu reibumā, ja? Bet ja būs kaut kādi adekvāti tādi nelieli, nerupji pārkāpumi un cilvēks adekvāti izturēsies un sapratīs visu, ja? Un tad es uzskatu, ka pat... Jo šobrīd tas ir ļoti pozitīvi, kad inspektoram uz ceļa ir ļoti liels pilnvars, viņš viņu var sodīt, gan arī palaist vaļā, izteikt mutisku brīdinājumu. Tā kā viņam ir šī te amplitūda, kurā viņš var darboties. Un ja cilvēks vēlreiz atkārtošos ir adekvāts, saprotošs, tad ļoti liela varbūtība ir sevišķi sievietēm, ja, kas uzsmaida, pasmaida, pakoķetē un ja netrāpīsies pretī, cita sieviete, inspektori, ja, tad ir iespējas tikt vaļā pat bez soda. Ja. Tagad tu kādu laiku vairs neesi policists. Kā tu vērtē satiksmes organizāciju Latvijā? Gribētos, lai viņa būtu labāka. Mēs tomēr 30 gadus jau esam neatkarīgi valsts, un jāsaka tā, ka lielos vilcienos nekas nav mainījies. Nekas nav mainījies. Kaut ko ieviešam, kaut kādu praksi pārņemam. Jāsaka tā, pieņemsim, kāpēc 38. Gadā vispār izveidojas ceļu policija? Tāpēc, ka tanī laikā ļoti strauji attīstījās auga automobilisms, attīstījās un šie te ceļu tīkli, auga negadījumu skaits. Un tad tas galvenais nosacījums bija, kāpēc toreiz izveidoja to ceļu policiju, bija, lai pārņemtu attīstīto valstu praksi ceļu satiksmes uzraudzībā un ceļu satiksmes organizācijā, ko toreiz arī ļoti veiksmīgi darīja līdz 40. Gadam. Un jāsaka tā, ka tas ir ļoti īsā laika periodā tik izdarīts ļoti liels darbs. Šobrīd mēs jau 30 gadus dzīvojam neatkarīgā valstī, kaut kas mums būtu tā ļoti mainījies, nu īsti nav nekas mainījies. Ar tiem pašiem stabiņiem, kādās auzās mēs iebraucām, tas ir ļoti labs tāds satiksmes organizācijas līdzeklis, ko pie noteiktiem apstākļiem var ļoti labi izmantot. Gan šitie stabiņi, gan saliņas paaugstinājumi, gan tās grumbuļainās virsmiņas, nu ļoti daudz dažādi visādi tehniskie līdzekļi, bet mēs tā kā tādi neprašas. Nopērkam ļoti daudz un tad kaut kur, galvenais kaut kur izlietot, kaut kur salikt, kaut kur neraugoties ne uz ko. Un tas tādu, nu, tādā muļķīgā situācijā mums nostāda traucē satiksmei. Nu, vienot sakot, es uzskatu, ka mūsu šī brīža satiksmes organizācija ir pēc 10 baļu sistēmas, nu, uz četrinieku. Viņa ir tāda, nu, četrinieks. ASV, Polijā, Lietuvā ir atļauts labais pagrieziens pie sarkanās gaismas. Kā tu to redzi? Tu
Atbalstīt, neatbalstīt? Šis jautājums savulaik tika cilāts. Un lietuvieši ļoti ātri viņi ievies. Un izteica reka, lējuši ievies, labais pagrieziens, sarkanais deg, nevienam netraucē. Te ir viena niansa. Tanīs vietās, kur viņu var darīt, šo te taisīt, šo te labo pagriezienu, tur jau ir bultiņas. Tātad, un faktiski ir jābūt tā, ka, kas arī pierādījās praksē Lietuvā, ka ja nav šīs te papildu joslas, tad arī nav jēgas no tā labā pagrieziena. Jo priekšā tev stāv viens, kuram nevajag to labo, un visi aizmugurē arī viņi stāv. Ja? Līdz ar ko, lai uztaisītu šo te labo pagriezienu, ir jādomā papildu jostu. Un ar bultiņu. Ja? Un tad cilvēkam ir skaidrs, tad viņš šo te labo pagriezienu var uztaisīt un nerada nekādas bīstamas situācijas, nevienam netraucē, ja tur aizmugurē neviens nepīpina. Cita lieta ir par to, kas noteikti būtu jāmaina standartā. Šī brīža standartā ir tas, ka uz ko arī bieži vien iekrīt daudz autovadītāju, un es uzskatu, ka tās tiešām ir lamatas. Bultiņa, kad deg, viņa deg, tātad zaļa deg bultiņa, un tad nodziest. Un nu, viņi nomirgo un nodziest. Un tad ir kas cilvēks brauc, un nevar saprast, it kā viņam ir papildus josla, nekas nenāk. Bultiņa stāv, bultiņa nedeg. Ir var... sevišķi tumsā, ka tu neredz. Neredz, viņš uztais labo pagriezienu, ja? Un viņu soda par luksaforu signālu, kur ir 4 soda punkti, lielai naudas sodi un tā tālāk un tā joprojām. Ja? Un šeit standartā obligāti būs jāmaina. Tātad vai nu sarkana bultiņa iedegās pēc tam, ka nedrīkst taisīt šo te labo pagriezienu, lai tas ir saprotoši. Vai nu ta ir pasaules praksa, ir, ka sarkans aplīts iedegās. Jā. Ka nedrīkst braukt. Un tad ir skaidrs, zaļā bultiņa brauc, sarkanā bultiņa stāvi. Tā kā tas noteikti standartā būs jāpamaina. Bet praksi pierādīja, ka vienkārši labais pagrieziens pie sarkanā, viņš nestrādā. Bez šīm te papildus joslas un bultiņas degošās. Ceļu kvalitāti kā tu vērtē? Kaut ko jau mēs te mēģinām valstī darīt, bet nu, atkal, es pēc 10 baļu sistēmas 3,5. Nu, 3,5. Nerunāju, pilsētā ir vēl trakāk. Nu, kaut kur jau mēs ārpusē uztaisam kādu to pusotrijos līgo ceļu, tas saucamais NP14 profils, kas ir Vācijā no viņa atteicās 57. Gadā jau pie mums tikai pēc 2004. Viņu ieviesa, tā kā, nu, tādas aplams situācijas, jā. Nu, var sakot, tu esi par to, lai vairāk asignētu naudas autoceļiem. Nu, saproti, ja šobrīd autovadītāji visos nodokļos, kas viņiem ir, samaksā valstī 800 miljonus eiro. 800 miljonus. Ka mums, lai sakārtotu visu ceļa tīkli, ir nepieciešami 4 miljardi. Tad faktiski ceturto daļu gadā iemaksā. Mēs pa 5 gadiem varam uztaisīt visu ceļa tīklu savest kārtībā pilnībā. Līdz ar ko te ir tā problēma, ka tā nauda, kas šobrīd tiek, ko autovadītājs samaksā, viņa neaiziet uz tur, kur viņam vajadzētu aiziet. Līdz ar ko tā mūsu nostāja un mana nostāja ir, ka mums ir jātauno šis te ceļa fonds, ko savulaik tu pats izveidoji. Divu līmeņu ceļa fonds, kur akumulējam šos te līdzekļus, saprotam ilgtermiņā, ko mēs varam darīt. Un taisam kārtīgus ceļus. Nu, jāsāk ar to pašu A1 ir no Grenstāles uz Ainažiem. Ir jāuztais kārtīgs četrjoslu ceļš ar visiem apbraucamiem, Bauska, Iecavai. Un tur jau nav... Nu, es nesaprotu, kāpēc vēl šobrīd viņš nav izprojektēts. Ja? Bet tur no pirmās dienas, no rudenī jāsāk ir projektēt. Ja? Projekts parasti aizņem, nu, būsim godīgi, pusotru divu gadi. Nu, un kādi... Nu, Es redzu kādu 3 gadus stabili ļoti aktīvā būvniecībā. Nu, bet tas ir pa 5 gadiem ir jādabū gatavs. Ja? No 1. oktobra sāksim? Nu, no 1. oktobra sāksim, jo naudas jau, nu, iedomājies, 800 miljoni. 800 miljoni. Tad, nu, uz Latgali. Visu laiku runā, kad ir jāattīsta Latgali, attīstīsim Latgali. Attīstiet ceļu uz Latgali un jums vairāk neko nevarēs izdarīt. Nu, neko nevajadzēs darīt, jo tur viss pats notiks. Būs kārtīgs plats ceļš, jā, līdz Rēzeknē, Daugavpilī un viss notiks. Latgales reģions atzims. Jā, un tas pats ir ar Kurzemi, Vidzemi, jā, un Zemgali. Nu.
Ceļi tā ir svarīga lieta. Ko tu saki par sodu sistēmu valstī? Saprot, ar sodu sistēmu ir tā. Var jau ieviest arī nāves sodu par ātrumu pārsniegšanu, bet ja to nav kas kontrolē, tad viņam nulles vērtība ir. Līdz ar ko nav svarīgi tas soda bargums, bet ir svarīga tā soda neizbēgamība. Līdz ar ko svarīgi ir, lai visa šī ta sistēma, ko es iepriekš nosaucu, tātad ceļu policija, glābēji, mediķi, apdrošinātāji, ceļu satiksmes drošība direkcija, lai viņi visi ļoti cieši strādātu, pareizi strādātu, ar atbilstošu kapacitāti strādātu. Un tad šī ta soda sistēma, viņu pat var mīkstināt. Viņu pat var mīkstināt, bet tagad sanāk tā, ka visu laiku ceļ tos sodus, bet nu, cilvēks jau nezin, nu, ko tur ceļ, ko neceļ, kādu informē. Var sakot, jo vairāk budžetā naudas, jo labāk no sodiem. Ja? Nu, apmēram, jā, bet jēgas no tā nav. Jā. Jo šobrīd arī tas bojogājušo skaits, viņš ir apstājies. Viņš ir apstājies un viņš, nu tā kā pa viļņiem, tur plus mīnus staigā. Un tā tad nav tā atkal, ir atkal nepieciešams tāds pozitīvais trieciens. Un to pozitīvo triecienu var dabūt ar jaunām idejām, ar pilnīgi nestandartu domāšanu. Ja? Ir jāatskratās projām no tiem darbiem, ko var veikt roboti vai tehnika vai vēl kaut kas. Cits, ja, pieņemsim to pašu ātrumu kontroli. Kāpēc šobrīd ar to nodarbojas policija? Policijai vispār ar to nav jānodarbojas. Atdodiet viņu pašvaldībām. Lai pašvaldības ar to nodarbojas, lai pašvaldības liek seko līdz saviem sabiedriskā transporta joslām, lai seko līdz gājai pārējām, lai seko līdz intervālam, tāpēc ne intervālam, bet distancē, ja, un ātrumam. Atdodiet pašvaldībai, lai viņa tiem robotiem nodarbojās. Pie tam visu naudu, kas ir, tātad, lai viņi nonāk pašvaldībā, lai pašvaldība var taisīt to savus ceļus. Nu, es nezinu, lai tā pašvaldība novirza to naudu, kur viņai vajag. Un tas ir tikai viens. Tas ir tikai viens no šiem te vairākiem punktiem, ko es savulaik teicu, kas ir jāaizdara. Ja? Tā kā rudenī šis te jaunais trieciens un pēc pusotra diviem gadiem stabili zem simtnieka būs bojāgājušie. Ja? Jo viens bojāgājušais, lai arī cik tas neizklausītos ciniski, viņš valstī izmaksā ļoti dārgi. Protams. Viņš izmaksā ļoti dārgi valstī. Tad mazliet no citas tēmas. Jau nesen pa Saeimu klīda tāds likuma grozījums, kad, ja gadījumā notiek iebrukums valstī, tad zemessargi apbraukā visus medniekus un noņem viņiem ieročus. Un tagad man šodien atkal intervējas žurnāls medniekiem, kur atkal ir pacēlusies šī tēma. Ko tu par to saki? Gan kā mednieks, gan kā bijušais policijas šefs? Paklausies, es šitādu pirmo reizi dzirdu vispārībā. Jā, es pats medībās eju no 84. gada. Bet, ja tu man šādu te jautājumu uzdod, tad divas lietas, ko es gribu pateikt. Pirmām kārtām es savulaik palasīju pa Somijas Krievijas karu 39. Gadā, un tur ļoti lielu lomu Somijas uzvarā nospēlēja tieši mednieki. Man neskapēc uzreiz tagad ir tā doma tāda, ka ja atņemt visiem medniekiem ieročus, kas ir lojāli valstī, ir milzīga sistēma, lai tu tiktu pie tā ieroča. Policija pārbauda un katru gadu uzrauga, iet un pārbauda, kā tu glabā ieročus. Tātad iekritīsi pa dzeršanu pie stūras, arī visus ieročus tev atņems. Ja? Tātad mednieki ir adekvāti, valstī lojāli cilvēki. Tātad, ja klīst šādas te baumas, vēl es gribētu teikt, ka tas ir mūsu valstī kāds nedraudzīgs cilvēks šādu te ideju grib kultivēt. Jo es uzskatu, ka mednieki tā ir, ja nemaldos mednieki, mums ir ap 20 tūkstoši. Skaitās 25, aktīvi kādu 15 tūkstoši. Jā, nu tā tad varēja no 15 līdz 25, tas ir reāls drošības garants mūsu valstī. Ja kāds grib atņemt medniekiem ieročus, tad man tā iekšējā sajūta ir tāda, ka tas, nu es negribu saukt viņu par Putina aģentu, bet nu īsti lojāls, vai nu viņš nav lojāls mūsu valstī, vai viņš nesaprot, ko viņš runā. Abos gadījumos par to jāsoda.
Abos gadījumos par to vajadzētu nopērt, jā. Jo kaut kā nav dzirdēts, kad Zeļenskis būtu noņēmis ieročus pusotram miljonam mednieku Ukrainā. Tieši otrādi ir dzirdēti šie te stāsti, ka šie te mednieki sapulcējušies kolektīvos un notur ļoti lielas teritorijas, jo tur ir ļoti liela meža teritorijas un mednieki zina savas medību vietas labāk, ka tur katru taciņu, katru purva taciņu viņi zina, ja? Un tur neviens okupants cauri neizies, ja? jo mednieki ir, nu, viņi ir apmācīti, viņi māk rīkoties ar ieročiem, viņi zina savu medību teritoriju kā savu kabatu, ja? Tas ir, tas ir valsts drošības garants, ja. Pastāsti kaut ko par saviem hobijiem. Par hobijiem. Tagad man ir daudz laika vēl visādiem hobijiem. Tagad ir viens no hobijiem man ir partija Latvija pirmajā vietā. Labs hobijs. Jā. Veselību var pabojāt. Nu, cerēsim tā. Vispār zini, kāpēc es arī uz politiku aizgāju. Ja? Tāpēc, ka, un tagad tiekoties ar cilvēkiem, man uzdod to jautājumu. Kāpēc tu politikai? Es saku, tāpēc, ka es neticu politiķiem. Viņi uzreiz saka, bet tu pats eji politikā, bet neticu politiķiem. Jā, es eju politikā tāpēc, lai mainītu to politiku, kas ir šobrīd. Jo tiešām neticu, un es pats personīgi neticu, un es uzskatu, ka ja mēs iesim un uztaisīsim to mažoritāro sistēmu, ka 50% vēl no saraksta un 51 mandāta apgabalos, es domāju, tas būs pilnīgi cits uzrāviens valstī. Pilnīgi cits. Prezidentu vēlēs tauta. Tas atkal būs pilnīgi cits pilnvars, pilnīgi cits uzrāviens. Ja? Jā, pārgājām uz politiku no hobijiem. Bet pa hobijiem, viens no vecākiem hobijiem man ir, tātad, kā jau es teicu, no 14 gadu vecuma apmēram tā. Ir medības zveja. Un nedaudz vēlāk man ir tāds hobijs, kad es ar visādām koka lietām, dēļiem taisam vis kaut kādas lietiņas, ķiņķeiziņus, tad beidzamās taisījām. Mēs pat esam ar vienu man draugu Kasparu tādu no Turaidas, mēs uztaisījām stūru dīvānu. Oh. Bet nu jāsaka tā, ka mana loma tanī visā, protams, bija tāda, zin, ka es saku, ja vilks palīdz, tad arī ods zirgu var apgāst. Ja. Bet, man tas patīk. Jā, jā, kaut kādas vienkāršākās lietiņas, tur kaut kādas galdiņas un paslīpēt un pieskrūvēt kājiņas un uztaisīt. Nu, tā kā tā. Ko tu saki par ceļa eksploatācijas nodokli, ko maksā gan privāta persona auto īpašnieks, gan arī uzņēmums auto īpašnieks? Tu zini, ir jāskatās no tā viedokļa, kas ir izdevīgāk un kas vairāk patīk biznesmeņiem un cilvēkiem kā tādiem. Nu, pieņemsim, tagad mēs skatāmies, tas City bija firma, liela firma. Kāpēc viņi visas automašīnas, 1000 automašīnas, kas šeit Latvijā ir reģistrētas Igaunijā? Nu, skaidrs. Ja? Kāpēc? Tātad, ja viņam ir 1000 automašīnas, viņam gadā jānomaksā ir pa katru automašīnu 300 vai 200 kaut vai eiro eksploatācijas nodoklis, tas viņam ir 200 tūkstoši jānomaksā. A Igaunijā tas ir pievienots degvielai klāt. Nē, nu redzi, te jau ir vēl viens arguments. Maksā tas, kurš brauc. Tieši tā. Jo ja tu nopērci automobīlu un tā kā, teiksim, cilvēks pa ziemu nebrauc, viņš tātad brauc pusi no gada, bet maksā viņš visu summu. Tas tātad nav godīgi. Jā, būtu tiem, kas vairāk lej benzīnu, vairāk maksā. Tieši tā, tieši tā. Tad mēs to no 1. oktobra mainīsim. Es domāju, ka tas būs viens no pirmajiem, kas mums būs jāmaina. Jo tas ir godīgi. Tas ir godīgi. Protams, ka tur uzreiz teiks apmēram 70 miljoni, tas tur ir, kur jūs to naudu dabūsiet. Mazāk vajag tērēt. mazāk vajag tērēt, jā, bet kā tu saproti, tad atceries, ko Ainārs savulaik teica un izdarīja ar lidost, jā, un ka viņam pārmeta to, ka viņš ir tur kaut kādus tur tos 80 miljonu zaudējumus uztaisījis valstī. Un savukārt ieguvums bija vairāk kā 270 miljoni. Ja? Tad šeit nedrīkst būt tā sausā birokrātiskā domāšana. Šeit ir pavisam savādāk jādomā. Ja? Un protams, nu, tie 800 miljoni, viņiem ir jānonāk atpakaļ uz ceļa. Nu, protams.
Tu man stāsti interesants stāsts par dragreisiem. Jā, pastāsti. Tas jau no ceļa policijas priekšnieka vēl laikiem, jā. Bija, un es gan tagad neesmu dzirdējis vairāk, bet savā laikā kaut kāds, tas bija no 2000 līdz kādam 2007, 2008 gadam bija ļoti populāri. Dragreisi un ne tikai dragreisi bija populāri uz derībām, brauca uz ātrumu, pieņemsim, no Jūrmalas līdz Berģu kalnam. Kurš ātrāk? Un tad bija tie naktsbraucēji un bija tādi, kas pa dienu brauc. Un, protams, kad arī uz naudu viņi brauc un uz lielu naudu dienas laikā viņi brauc. Un tas ir ļoti bīstami, jo viņi neievēro nekādas noteikumus, apdraud gājējs. Tas ļoti bīstami bija. Un tad vēl bija viena kategorija, kas ritīgi adrenalīnu meklēja. Tad pa naudu saderēja uz to, ka aizmuks no ceļa policists, no ceļa policijas ekipāžas. Un tad viņi pat speciāli mašīnas aprīkoja bez bremžu gunīm, lai varētu mukt. Nu, tas bija ļoti aktuāli, bet paldies Dievam ar to mēs tikām galā. Un šobrīd es neesmu vairs dzirdējis, ka tāds būtu. Bet jaunieši ļoti daudz riskēja, ļoti spēcīgi riskēja. Bija ļoti smagi negadījumi arī. Un savulaik pat mēs domājām, ka vajadzētu uztaisīt priekš jauniešiem Rumbuls lidlaukā uztaisīt viņam noasfaltēt to pusotru kilometru divu joslu tādu, lai viņi tur var ārdīties. Tur lietuvieši, kas izdarīja to pie sevis. Un ļoti liela atdeva bija pozitīvā ziņā. Viņi daudz ātrāk tika galā ar visu to. Jo viss nelegālais pēkšņi kļuva legāls. Jā. Un netika interesants. Jā, un tad vairs nav tik interesants. Jā. Jā, un, bet kaut kur jau tas šobrīd arī ir, bet stipri mazāk. Nu ko, beigsim varbūt uz tādas optimistiskas notes, un šī nav pēdējā saruna. Mēs ar tevi vēl tiksimies un tiksimies. Paldies, ka atnāci. Paldies, ka uzaicināju. Uz redzēšanos. Čau.